Re, viss ēters ir te! Darbinieku trūkums Rīgas satiksmē sasniedzis kritisku līmeni, tādēļ uzņēmums plāno no trešdienas ievērojumu samazināt reisu skaitu. Notiekošais šajā pašvaldības uzņēmumā ieskicē plašāku problēmu, ar ko pašlaik saskaras darba devēji. Proti, darbinieki, kuri vēlas izvairīties no vakcinēšanās vai testēšanās, noformē viltus slimības lapas. Plašāk stāsts Ģirds Zvirbuls. Šo trešdien Rīgas satiksmes reisu skaits tiks būtiski samazināts. Tādēļ tie pasažieri, kuri parīt iecerējuši izmantot galvaspilsētas sabiedrisko transportu, tiek aicināti vispirms iepazīties ar jauno kustības sarakstu. Tas tiks publicēts uzņēmumu mājaslapā un ievietots pieturvietās. Iemesls šīm izmaiņām – darbinieku trūkums. No 1500 Rīgas satiksmes sabiedriskā transporta vadītājiem pašlaik slimības dēļ savus pienākumus nevar pildīt 330 darbinieki. No tiem 53 slimo ar Covid, pārējie ar citām kaitēm. Taču uzņēmumam ir aizdomas, ka vismaz 33 darbinieki slimības lapu noformējuši nepamatoti, lai izvairītos no obligātās vakcinēšanās vai testēšanās. Vienkārši šīs, nu, teiksim, sakritības nosacīti tik lielā apjomā liek mums domāt, ka gluži vienkārši tā nav sakritība, bet tās ir izmantojot noteiktas iespējas, vieglāk paņemt slimības lapu un pārzīmot. Darbinieki, kuri līdz 15. novembrim nebūs vakcinējušies, tikšot atstādināti no darba pienākumiem neatkarīgi no tā, vai bijušas slimības lapas. Taču darbinieki nav iespējams atstādināt, kamēr viņš vēl atrodas uz slimības lapas. Turklāt valsts un darba devējs viņam šajā laikā maksā slimības pabalstu. Tādēļ Rīgas satiksme lūgusi veselības inspekciju izvērtēt, cik pamatotas ir 33 šaubīgās slimības lapas. Inspekcija pēdējās nedēļās šādus iesniegumus saņēmusi tik daudz, ka nespēja vairs tos izvērtēt noteiktajā termiņā. Ņemot vērā ļoti lielo iesniegumu skaitu sakarā ar darba nespējas lapu pamatotību, veselības inspekcija informē, ka iesniegumu izskatīšanas laiks var aizņemt vairāk kā mēnesi. Ja inspekcija atklāja nepamatot izsniegt slimības lapas, tās tiek anulētas, viltu slimniekam jāatgriežas darbā, bet ārstam draud naudas sots no 140 līdz 1400 eiro. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.